vērtē, nu, to mūziku, kurā tu esi, ko tu mums sniedz. To latviešu novērtē, tu pats jau sauc, nu, ka tu dziesminieks esi, es gan drusku savādāk, droši vien žanri piemeklēt, bet, nu, vienalga, tā ir tāda mūzika latviešiem, vai tu teici, ka to var konvertēt? Nu, redz, es jau biju tajā konvertēšanas fāzē kaut kādas labu laiku atpakaļ, jo es sāku būtams pārliecināts anglis un braukāju pa pasauli vairākus gadus un spēlēju tikai angliski un izdevu 3 albumus angļu valodā. Nu, līdz brīdim es sapratu, jā, to... Pa pasauli tu sauc pa Eiropu? Ne tikai arī Brazīlija, Amerika. Nu, ko tad pasaulē nepatika vai tev beigās neiepatikās? Nu, man beigās neiepatikās. Tā, es skatos ar skaudzību uz tiem jauniešiem, kuri spēja braukāt apkārt garās, ilgās tūrēs un busiņos. Jo tomēr man laikam tā stabilitātes sajūta vienmēr daudz svarīgāka par to janu iespēju. Nu, kad tu brauc meklēt, piemēram, miljonus cilvēku auditoriju pasaulē, tad tāpat laikā Latvijā būtībā es arī varu uzrunāt miljonu. Un kāpēc man būtu jācīnās pie tam nesavā dzimtajā valodā rakstīt dziesmas angliski un spēlēt cilvēkiem, kuriem tā, iespējams, muzikālā pieredze ir tik bagātīga un bagātīgāka nekā šeit Latvijā dzīvojošiem, teiksim, nu, kas ir pieredzējuši arī pirms atmodas laikus. Nu, tomēr šeit es runājot ar cilvēkiem, nu, katrā... Es atvainojos laukuma iestā, ir cilvēki, kuri novērtē mūziku un novērtē to, kas dzird latviski un nāk pēc tam runāties. Un mums veidojas ļoti laba komunikācija un saruna. Un līdz ar to tiem, kas saka, ka nu, Latvijā jau nav klausītā, tas ir absolūts muļķības. Tu joprojām saucies arī šeit, Goran Gora? Nu jā, nu tas... Jā, nu es nokavēju mirkli. Jo kad es pirms 4 gadiem izdevu albumu ar Knuts Kujnieku dzeju, es pat prasīju Knutam, vai gadījumā nebūtu laiks man transformēties atpakaļ uz Jānis Haušnēns Upmans. Viņš saka, nē, pasarga Dievs, cilvēki 10 gadus ir mocījušies atcerēties Goran Gora. Un tagad viņam tas viss ir jāpārmācās. Un tad kurā brīdī bija Goran Gora, kurā nebija. Nu, es kaut kā esmu saudzis ar šo alter ego. Viņš ir pretiski tas pats, kas Jānis, bet es saku, ka publiskajā dzīvē dzīvo Gorans un privātajā dzīvē dzīvo Jānis. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.